Re! Viss ēters ir te! Aktrise Ieva Segliņa un Stīgu kvintets komponista Jākaba Jančevska vadībā atskaņot dziedājumu no Dēls teātrī topošā iestudējuma Brands. Šis Viestura Kairiša režisētais darbs, tāpat kā vairums no teātra 103. Sezonas jauniestudējumiem, arī būs muzikāls, sekojot Smiļģa iedibinātajai tradīcijai skatu izmantot kā mākslu savienojumu. Mums varētu teikt, ka būs ļoti daudz video, gandrīz viss tas ir tā kā, nu, tā kā arī burtiski tā kā scenogrāfija, un mēs vienkārši ejam šo ceļu, kas ir daile, ģenētiski dabīgs. Mēs ļoti daudz strādāsim to, lai tā būtu muzikāla. Muzikāla būs arī paša Viestura Kairiša iestudētā kostīma drāma Farinelli un Karelis. Tāpat Gata Šmita režijā top Leonarda Bernsteina operete Kandids. Šis apjomīgais šovs ar Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra dalību pie skatītājiem nonāks Ziemassvētku laikā. Tāpat iestudējums jaunajā sezonā veidos Laura Groza, Toms Treinis, Mihails Grusdaus un citi, tostarp divi ārvalstu režisori. Brehta kaukāziešu krīta apli iestudēs gruzīnu režisors Data Tavadze, bet Martina Magdonas melno komēdiju par kapračiem, īru miroņgalvas, dēlis publikai jau pazīstamā Eimija Marčanta. Es vēlējos iestudēt Magdonas lugu, jo viņš ir melnās komēdijas karalis. Viņu satrauc lietas, kas notiek ar mums. Viņš atrod ļoti labus un spēcīgus stāstus. Turklāt luga uzrakstīta lieliskā valodā, izmantojot tulkojumus un vārdus no īru valodas. Šis iestudējums tiks izrādīts teātra mazajā zālē. Turpat plānotas pirmizrādes vēstures detektīvam, kur pazūd valsts, Gogoļa precībām, kā arī drāmām meitenes un puiši un mājoklis. Mazā zāle joprojām turpinās darboties pretēji iecerējumu šajā sezonā uzsākt renovāciju. Un šis process ir aizkavējies. Nu jau otrais iepirkums. Nu, mēs ļoti ceram, ka līdz šīs jaunās cenas beigām, tas ir pusgadu kompānija, kas uzvarēja iepirkumā šo cenu apsoli noturēt, ka līdz šīs jaunās cenas beigām mēs dabūsim visus nepieciešamos saskaņojumus gan no kultūras, gan no finanšu ministrijas, gan arī no ministra kabineta, lai ņemtu aizņēmumu valsts kasē remontam. Pavisam šo sezonu plānoti vismaz 10 jaunie studējumi. Sezonas atklāšanas pirmizrāde gaidāma jau nākam piekdien. Tā būs Viestura Kairiša iestudētā Farinelli un Karelis. Jānis Lācis, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.